esat dzirdējuši tādu interesantu frāzi un daudz to lieto, ka Dievs ir mīlestība. Esat dzirdējuši, vai ne? Daži no jums ir piedzīvojuši. Ar varbūt ātri samēramies, lai ir mieni vienkārši. Nu jā, tas no filmas. Aizveram visi acis, jo vienkārši prasīšu personiski jautājumu, lai tu var atbildēt. Es tu neviens neskatās. Aizveram visi acis, visi aizverās, visi aizverās. Visi ir aizvēruši. Paceļ rokas tie no jums, kas ir ar Jēzu nu, labākie draugi. Pat tiešām tā, nu, es un Jēzus, mēs esam forever. Paldies, nu laidiet, durim acis ciet. Paceļ rokas tie no jums, kas ir, nu, Jēzus, tas ir tas kaut kas ir, bet es nezinu, vai mēs esam labākie draugi. Nu, tā kā uz jūs ar Jēzu. Labi, nolaižam. Un paceļ rokas tie no jums, kas, nu, ir dzirdējuši, ka ir Jēzus, bet, nu, tas nav tavs Dievs. Nolaižam, paldies. Nu, lūk, atveram acis. Tad doma ir tā, Dievs ir mīlestība. To mēs dzirdam un to visi stāsta. Bet ja jau viņš ir tāda mīlestība, kāpēc viņš ir tāda bausa, ka nebūs laulība pārkāpta? Tas ir dzirdējuši tādu bausa, ne? Un ko tas nozīmē, tā nebūs laulība pārkāpta? Tie, kas zina pareizās atbildes, neatbild, ja? Jo ir pareizās atbildes un ir tāds, ir atbildes. Nu? Ko tas nozīmē, ja tu dzirdi uz ielas? Ja mēs iziet uz ielas teikt, tev nebūs laulība pārkāpta. Ko cilvēku teikt? Ko tas nozīmē? Nekrāt vīru vai sievu, tieši tā. Nu, bet tad viņš ienāk baznīcā, varbūt ne luterāņu, bet nu ienāk baznīcā. Es pats no luterāņiem, tā es zinu vairāk pasaku. Un viņam pēkšņi kaut kur saka, kad izrādās laulība pārkāpta arī līdz kāzā. Tas Dievs, kas visus mīl, tas Dievs, kas ir nomirs par mūsu grēkiem, pēkšņi aizliedz kaut ko tik forši. Teiksim, es un tā smukā meitene, vai es un mana sieva bez šī gredzena, bez zelta grēks. Ar šo? Halleluja! Kāpēc? Kāpēc Dievs ir tik cimpendīgs? Nu, kāpēc viņam žēl, ka tevi draugs, un viņš tik foršs, un jums tik labs laiks, un jūs pastaigājaties, un nu, viss notiek. Nu, kāpēc? Viņš taču ir mīlestība. Kas tur slikts? Nu, lūk, es jums šodien izstāstīšu psiholoģiju, to loģiku. Kāpēc tas ir ļoti bīstami? Un ļoti smaga lieta. Kāpēc? Tā bīstamība ir tādī, tāpēc, ka tas ir tik patīkami. Un tāpēc, ka tu it kā tu neko nedari. Nu, lūk, un tā vakarā Dainis izstāstīs sīkāk, ko Dievs par to domā. Jums šitas palīdzēs ievads, lai saprastu, Dievs nav cimperlīgs Dievs, Dievs nav neloģisks, viņš mūs ir radījis. Un tā kā ar telefonu nevar iesist naglu, labs telefons. Īziņas aizsūtīt internetā iet, bet viņi nevar iesist naglas. Tā arī tu neesi radīts seksam pirms zelta. Nav zelta, nav seks. Nē. Nu labi, gaunas liet, bet vismaz vajag mokās un zelta krāsā. Protams, nu, nav gredzens. Un tā, lai uz reizi to saprastu, jūs jau saprotat, meitenes, ar cik puišiem? Meitenes atbild, kā es domāju, ja mēs iziet puišiem paprasīt, varbūt tie te daudz pazīst Dievu, bet tie, kas nepazīst Dievu, bet vienalga, ar cik puišiem? Ar cik meitenēm puiši domā draudzēties? Kā es domāju, meitenes, kas būtu patbildi? Nu, Džeki, jūsu klases biedi, kursa biedi paprasīt. Nu, ar cik meitenēm tu vecīgi domā, draudzēties? Ko viņi teika? Daudz. Tieši tā. Pareiz atbildi daudz, jo tāds lietas neskat. Tas man zonu. Bet ar tiem pašiem džekiem, pilnīgi tiem pašiem, kristiets vai nekristiets, mēs paprasīt. Ar cik meitenēm tu piedāvātu zeltu? Cik viņi teika? Nevienā. Nu, nevienā, ja galība netic. Nu, bet ja gadījumā tomēr notic kaut kādā mīlestībā. Cik reiz veids plāno precēties? Vien, vai ne? Nu, pats ir, kurš domā, ka vidējs vīrietis plāno precēties trīsreiz? Ka vidējs vīrietis plāno precēties divreiz? Pats ir, ka vidējs vīrietis, kuram ir 18 gadu, viņš savā dzīvē plāno precēties vienreiz. Kurš tā domā? Jūs to zināt. Nu, lūk, tad meitenes, tā arī jūs vienkārši atbild. Kas tur būs? Daudz vai divreiz? Tas jums meiteniem ir jāsaprot, ka tā ir tā liela atšķirība starp jums un mums. Ir tā, ka jums ir, nu, teikšu, tēlaini, tā.
kā nav zelīts, bet nu, es runāšu to valodu, kas tur uz ielas, ja? Šeit mēs esam lūkšanu namā, šeit forši, mīr, bet tur uz ielas jums ļoti svarīgi jāsaprot, ka tur ārā cilvēki, nu, negalina mazus bērnus. Cilvēki taisa abortus. Viņi vienkārši nezina, kā abortus nāk. Tur ārā cilvēki, nu, nemaukojās. Cilvēki meklē mīlestību. Tas ļoti svarīgi saprast. Tāpēc es lietošu valodu, kas ir tu. Tā būs tieša, lai nav šauba. Un tad tieši nozīmē to, ka mēdienas atcerieties, jums ir viena galva. Viena dimensija, viena galva. Puišiem, cik ir galvas? Divas, tieši tā. Puišiem ir viena, tā domājoša galva, un otra ir instinktu galva. Mums ir divas stundas tikai. Viņš teica 40 minūtes. Nu, lūk, tur ir tā atšķirība, tāpēc jūs meitenes galīgi, galīgi nesaprotat, kas ir tiem puišiem, un kāpēc, teiksim, šo lekciju ļoti svarīgi, ka arī puises lasa, jo jūs meitenes neuzsarāt. Jums viss ir garīgi. Kā tas būtu redzams, piemēram, iedomājieties, ja tagad ienāktu tāds puslīgs džeks vai šortinis. Tā ne? Ko jūs teikt, meitenes? Tas ir labi, kā teikt. Tā ir jau. Nu, jūs teiktu, vecīt nāma laukus un nu, sviest. A, ja tagad ienāk meite? Ko jūs, Džeki, teiktu? Palielu! Kā nevar būt palielu bērni? Ko jūs teiktu? Interesanti. Un kāpēc Dievs tā ir radies? Dievs nav radījis puišus pervers. Dievs tā radījis, lai vīrietim vieglāk atrast sievu. Jo katrs vīrietis, kas jūs redz, meitenes, atceraties, pirmās 10 sekundes viņš jūs redz kā skaistu, brīnišķīgu, seksuālu gaļas gabalu. Tu nav vesels. 10 sekundes. Izskaita. Viņš iet. Nu, viņš jau redz acis. Ne, protams, ja to tur viss notiek, viņš tādi acis nepamāk. Un domā, pirmās 10 sekundes, kāpēc vīrietis redz tikai seksuāli? Jo viņš 10 sekundēs mēģina saprast, vai viņš tevi grib. Ja viņš tevi grib, jums būs superīgs seks, ja jūs apricēsiet. Ja viņš tevi negrib, jums nebūs tik superīgs seks, jo seksuālās pieredzes nav. To es nedaudz vēlāk pastāstīju šīs un tādā. Un ko tas nozīmē? Kā tad vīrietis atrod to sievieti? Kāds vīrietis, kas ienāk telpā, arī es precēts vīrietis, visas meitenes, ko mēs darām džekai visām meitenēm, mēs viņas sabildējam, vai ne? Un sadalām smukās un netik smukās, vai ne? Un ko mēs darām ar smukajām? Šī te viena ir pati smukākā šī telpā. Tieši tā. Arī es... Jēzus Kristus māceklis, precēts vīrietis, un jums visām es atrodas pašu smukāko. Sev, manai galvai. Bet tā, kas es precējies, man parādās sievas bildi, ah, labi, tu esi smuka, bet čau. Lai tev laba dzīve. Bet ja tu neesi precējies, ļoti vienkārši. Patīk šī meita? Jā, tieši tā. Oh, pavasars. Gribi šo meita? Viņš grib. Ja viņš negrib, mums nebūs labs seks. Viņam jāgrib. Un tas nav grēks. Protams, ja tu savā galvā viņies jau izģērbs un tas ir grēks. Bet gribēt seksuāli būt pievilcīgi, kaut kas viņā ir tieši tas ir tā gribēšana. Šie divi jautājumi atbildēt, tad jāuzdod labākais jautājums, kur uzdod katru dienu. Šodien pamēģinu vismaz 20 reizes. Vai tu esi gatavs viņu precēt? Ko? Prece? Jūs apēdāt? Tā doma ir tāda, ka seksuāli, nu, draudzēties ar tevi, ja jūsu starpā ir seks, ir forši. Bet precē tevi nav tik forši. Jo puišas tādā ir, nu, ja viņš ir bez Dieva, tad viņš ļoti vienkārši tādā. Ir ņemamās meitenes. Nu, draudzējamās. Un tad ir meitenes, kas ir sieva. Un sievai izskats nav svarīgs. Sievai svarīgi vērtības. Kam tu tiksi? Tu pīpē, tu dzēr, tu kaut ko mācies vai nemācies. Ko tu dzīvē gribi? Kam tu tiksi? Tu bērnus gribi? Cik bērnus? Kas tev būs svarīgāk? Tava karjera vai bērni? Man ļoti svarīgi tagad ir. Es vakar atvedu sievu,
Bet tas, ka mana sieva ļoti skaista, forši, tas, ka viņai viss kā vajag, arī forši. Bet ja viņa tad izvēlētos būt šeit, un es manus bērnus pieskatītu, tas nav forši. Man to nevajag. Man vajag zināt, ka es varu viņu atstāt ar saviem bērniem. Vīrietim ir svarīgi, tas ir svarīgi. Tāpēc, ja nav seks līdz kāzām, ja tu puisi nedod to lietu, tad viņš ar tevi nedraudzēsies. Nu, padomājiet pašmeitenes, ja jūs satiekat puisi un pasakat viņam, ka līdz kāzām nekas nebūs, cik ilgi viņš jums draudzēsies? Viens dien. Mēnesi maksimum. Nu, ir daži trīs mēneši, tas ir tāda normas, vīrieši. Protams, viņš var draudzēties, jo viņam ir azarts. Tu vēl pateiksi, ka tu neguli līdz kāzām, viņš teiks labi, labi gaidam, un viņš tev lēnām pastaigāsimies un tā kaut ko mēģinās tevi ievilkt gultā. Jo tā ir puši. Arī kristīgs puisis tā var kristālā lietā. Jo te jums ļoti jāsaprot, meitenes, tā kā jums nav tās otrās galvas, te jums nepietiek. Es varu ienākt, tu vienalga cik smūks, un atvāk puisis, nu forši puisis, bet pasāk, nu ejam, davai. Tev vairs neko negribas, tev vienkārši ko? Bet ienāk meita, forši meita, beigās saka, mēs varētu aiziet un nu kaut kā tā izvirtīgi uzvedās. Nenotiek šausmas, kā viņa tā var. Protams, ja viņš ir ar Jēzu Kristu vīriets, viņš saprot, ka tas ir sviests. Viņš skatās, ko tā doma, ko tev dod Jēzus, ka tu visām meitenēm skaties kā uz sievu. Vai viņa der sievai? Ja neder sievai, tad viņi ir forši un smuka. Un tas, kas notiek ārā, tie cilvēki arī meklē sievu. Jo sieva ir ļoti laba lieta. Nu, pārāk laba lieta. Un tas nav, nepietiek ar Jēzu, to atcerieties. Tie, kam ir jums ir Jēzus, atcerieties ar Jēzu un nepietiek. Vajag sievu vai vīru. Kāpēc? Tāpēc, ka Ādamam nepietiek. Ja jau Ādamam nepietiek, tad kā tu domā, ka tev pietiks? Tāpēc ir, viņi ārā meklē. Un kā atrod mīlestību, draudzējās un tad ir seks. Bet tur ir tā lieta, kur notiek tā lielākā kļūda, ka mīlestību mēs varam sadalīt trijās daļās. Ir erotika, erotiskā mīlestība, nu grieku vārdu, eros, no tā arī vārds erotika, vienkārši gribās meitenes. Un tas ir dabiski. Tieši tā, tu kristīgā vīrieti ļoti vienkārši iet meitenes, cik forša, kā gribētos, pareizi nosīvot, čau. Grēks ir tad, ka tu ierauk un ej un sako viņai, ej un sāc jau viņu izdzēt. Saprot, pamanīt skaistumu ir normāli. Vai ne? Ja ienāk tagad plika sievietā, mēs viņu pamanītu? Jā. Bet ja viņi izietu, grēks ir, ka tu ir līdzi un vēlreiz skatīt. Tā ir dabis, ka tu pamani kaut ko skaistu. Un tad mīlestība sadalīt trijās daļās. Erotiskā, puisis un meita viens otru vienkārši ir. Tad ir draudzība un tad ir agat beznosacījumi jeb garīgā mīlestība. Kurš mums mīla šādu mīlestību? Jēzus. Un ja netic Jēzum, kurš tad? Mamma. Mamma un Jēzus, vecā. Nu tagad iedošanas piemēru, lai jūs saprast. Par Jēzu vieglāk saprast, bet par veca cilvēku. Kāpēc svarīgi ar mammu salīdzināt, jo mamma ir cilvēks? Jēzus ir Jēzus, viņš visu var, bet mums vēl arī pie cilvēkiem. Tāpēc arī ir radīta. Nu lūk, piemērs, tas ir tikai piemērs. Iedomājies, ka tu saslimst ar vēzi un vari nomirt. Un tagad tavai mammai nolaižās eņģels un saka, vajag attiekties no seksa uz diviem gadiem. Tad tu izārstēsies un nenomirs. Vai tava mamma piekristu? Jā, loģiski. Vai tavs draugs piekristu? Kāds draugs? Un ja tu neesi slima vai slims, vai piekristu attiekties? Kāpēc ir svarīgi, lai salīdzināt ar mammu? Jo tava mamma nekad tev neņems aiz rokas un nevedīs uz rinčiku un neteiks, samainīt šo modelu. Runā pa daudz. Bet vai tavs vīrs tevi neiemainīs uz savādāku modelu? Vai tava sieve tevi neiemainīs uz BMW, jo cik ilgi var braukt golfēs? Vīriets un golfs, tas neiet kopā. Vai taču BMW, vai ne? Nu vai vismaz zolīdu dārbu, ne jau tā kā tev. Kas ar tev tas pa dārbu? Vai tavs sieva tev tā neteiks? Kā tev saka? Dāvis. Dāvis, piemēram, saka, ka ir mans labākais draugs. Kā es to zinu? Man ir daudz naudas, liela mašīna, mēs tusējam, viņš jau virtītis tos labākais draugs, poši. Tad vienkārši, šonai trijos natīs zvans. Dāvi, palīdz. Ja Dāvis atbrauks un palīdzēs, viņš ir labākais draugs? Jā. A, ja neatbrauks? Nā.
draugs, bet ne labākais. Ja puisis, tev nekad nebūs sastapšanās ar pretīgiem puišiem vai pretīgām meitenēm, viņas visas būs foršas. Bet ja nevar atteikties no seksa, tad nemīl tik ļoti kā mamma. Un ja nemīl tik ļoti kā mamma, tad kas notiek? Pamā. Ar diviem bērniem. Vai tu gribi audzināt visu dzīvi savus bērnus? Saproti? Vai tu taču negribi pamest savus bērnus, un negribi aiziet prom, un redz, kā tavs dēls un tava meita, Jānis un Lienīte, Raul, tēti, kur tu ej? Nu, man jāiet. Kāpēc? Tu visu nevar izturēt tavu māru. Tā sadiekās neīsti. Jo kas notiek? Jums meitenes, bet tas patiešām ir uzdevums visām arī kristīgām. Lai tu zini, tas ir tā, Dieva dāvana. Ja tu tā nedomā, tad tev jāiet, saucās dziedināšana. Tev tur jāskatās, kas tev dvēselē. Tas tā ir citē. Tev jāiziet mājās, kad tu aizbrauks mājās, viena pati pie spoguļa, un jāizdzierbjās plikai. Obligāti. Tas tev jāizdiet. Obligāti. Un tad tu apsties uz sevi un saprot, cik tu esi skaisti. Un ja tev kādreiz ir puisi, kaut vai kristīs, un tu viņam kaut ko no savu skaistumu iedos, zini, kas notiks? Viņš tevi mīlēs. Jo kā lai tevi nemīl? Tevi krūts. Vēl pēc tam divas. Kādai rokai sada. Un tā jau ir veči. Ir krūtis, ir kaut kāds brīnums. Nu, vispār jūs esat brīnums, jūs esat tik maigi, smal, kas viņas spalvas neauga. Jūs tās viltīgi nodzēt. Sapratāt, kaut gan īstajai jau spalvas no krūtis. Tas ir tā. Nu, lūk, tā doma tāda, jūs esat tik foršas, ka ja tu ar puisi pārlūki, viņš tev mīl. Jo viņš nevar saprast, vai viņš mīl tikai tevi, vai tomēr viņš mīl tavas krūtis un tevi. Dagā tavas krūtis ir milzīgs spēks, tuļi viņas pie sevi. Jā, tieši tas. Jo nesāks, neviens puisis nenāks pie tevis un neteiks, čo, es gribu seksu. Tas nav forši. Viņš ir pastāvēlis. Maigi, jūtīgi, sestdienas vakars, vīns, dejas. Un, protams, sāksies ar skūpstu. Tāpēc arī skūpstīties pēc kāzām ir neiesaku. Un, principā, tas arī ir grēks, kāpēc jūs tas norausies. Tas vedīs tālāk. Vēl, kas redzēt, es meitenes jau cerīgi, nekad nesēdiet puisiem klēpi. Nekad. Ne pie kādiem apstākļiem. Nu, ja ir baigās spēle un visu priekšā, nekad nesēd puisi. Jo, ja puisis neskatās pornogrāfiju un tu viņam apsēties klēpī, tad viss notiek. Un tā, vispār, ja kādai šaubas, nu jā, es viņu apricēšos, un ja viņu viņš ir impotents, viss kārtībā, apsēties viņam klēpī. Vai arī aizējiet uz diskotēju, padējot lēnu, un tad tā, oj! Tieši tā, tādi iet ir attīsts. Kāpēc tev tā gribēja? Tu satiec sievu, pieraugu un pliku, un viss notiek. Tas ir instinkts. Un to sātans nāk un zūk. Viņš grib, lai tev tas tu instinktu aiziet pie cītas. Jo, ja puisis nevar atteikties no sekslītas kāzām, viņš tevi tik ļoti nemīl, un viņš atrod neīstu. Nu, piemērs. Jūs domāsiet, kur atrast tādu puisi? Kaut tavs puisis pat varbūt nekristīts. Kur atrast tādu puisi, kurš gatavs man draudzēties, un vēl bez seksa līdz kāds. To es parasti jums dotu tādu briesmīgu piemēru, lai jūs saprotat, ka īstais viņš neaidīs. Nu, parasti es nekristīgai publikai dotu tādu piemēru, teiksim, viņš dzīvo saldu. Viņš pīpē, dzēra, nemācās, nestrādā, rupja runā, kaujās un ir pārgulējis ar visu saldu. Vēl bijis brocēnos izbraukt. Viņš satiks tādu draudzi, arī labāko, pārgulēs ar viņu un pametīs tādī pašā naktī. Bet, kad viņš nonāks pie tevis, viņš attieksies no seksa līdz kāzām tevis dēļ. Kāpēc? Tāpēc, ka tevī kaut kas ir. Kas? To neviens nekad nesapratīs. Visi viņa draugi teiks, ka tu esi rēsna, stulpa un neglīga. Bet viņš tev apricēs. Jo tevī kaut kas ir. Tā bija man. Kad es satiku manu sievu, viņai bija, nu arī ir, ļoti smuka draudze. Un ja tā draudze teik, kas par es arī gaidu? Es teik, te gaidu traumai. Viņas draudze, viņa nav cik smuka. Viņā nav tā, kas ir manā sievā. Saprot. Kad es satiku savu sievu, es pieņēmu Kristu un man bija tā kā skaidrs, ka jāgaida, bet tā gaidīšana man parādīja. Kaut kas manā sievā ir tāds, ka viņu es gaidīju.
Nu, ka es viņu gatavu sapracēt bez seksu. Es vēl nezināju, ka seksuālās pieredzes vispār nav. Ka tāda seksuāla pieredze ir pilnīgs mīts. Bet pat to nezinu, viņā kaut kas ir. Kaut kas manā sievā ir. Piemēram, to pirmo meiteni, ko es pārgulēju, viņa bija ļoti skaista, viņa ļoti smaidīja, viņai bija milzīgs krūts. Vai es varēju paiet garam? Nē. Kāda var paiet meitenē, kas ir smuka, forša, smaida un lielām krūtīm? Tas nav iespējams. Meklēja lielākam. Ko? Meklēja lielākam. Jā, bet tāpat neiztāk. To var tikai Jēzus spēkā. Vai arī, protams, ir bērnībai samīrot. Un ar to pirmo meiteni draudzēsies? Mhm, precēs. Tādu? Nu, viņa bija tāda ļoti nulu, tāda mauca, nu tāda vieglprātīga. Jā. Tieši tā. Saviem bērniem tādu māti es negribētu nekā. Bet padraudzēties, ir forši. Un tas atcerēties, meitenes, nebūs tev boyfriend. Nu, ja būs boyfriend, tad tev ir risks palikt vienai vai tevi pametīs. Tikai vienam vīrietim tu būsi ideāli. Un ar vienu meiteni man ir bijuši 5 no 5 draudzenes un 3 garām rījot. Un ar vienu meiteni es nodzīvoju 7 gadus kopā. Un viņai ļoti nepatīk, ka es daudz runāju un nemāku neko sataisīt. Es pat nemāku nākties, ko vēl. Zināt, ka es māku izrādās sit. Nu labi, ko tu dari? Un kāds tas bija vīrietis? Nu, latviešu valodā sakot, sūdīgs. Nerunā tik daudz, nu ļauj citiem izteikties, jā, bet nu viņi klausījās, jā, bet nu nerunā, nu satais kaut ko, vienreiz es liku kaut kādu soli, 4 reizi tur trāpīju, vai 4. trāpīju, nu vienkārši viņu būdēju uz pirkstiem, ka gribējās iegāst ar to ordu, vai ne, nu nelūdu uz pirkstiem. Un kāds es biju slikts vīrietis. Tad es viņu izšķīro, sapracējos ar savu sievu, manai sievai reiz prasīju, tev netraucē, ka tavs vīrs tik daudz runā? Un kā es domāju, ko viņa teica? Ko viņa teica? Viņš vīrietis, kam ir ko teikt. Tieši tā. Es daudz nerunāju. Es esmu vīrietis, kam ir ko teikt. Jo jūs taču klausaties. Un no kā ir? Kas notika? Es no sūdīga vīrieša kļuvu par... Skaisti. Es esmu skaistākais vīrietis pasaulē. Savai sievai. Un tā kā man vēl ir... Buncīte. Paši. Man sieva teica, ka tas ir skaisti. Gribi pačapdīt? Gribi. Tieši tā. Tu esi perfekts. Es jums to mēģinu parādīt, jo viens jā, tu saproti. Bet tagad tu sēdies viena pati, piekdienas vakarā, un viņš zvana, un ir forši, un it kā viss notiek, tad tev jāsaprot. Ja tu izvēli savu punktu, tu šitā izdara, viņam nepatīk laikīnā. Doma tāda, īstajam tu esi perfekta. Tu esi perfekta vienam vīrietim pasaulē. Atcerieties, meitenes, visi džeki ir kretīgi. Agrāk vai vēlāk visi vīrieši ir kretīgi. Izņemot mani sievu. Tev es būtu kretīgs, agrāk vai vēlāk. Un džeki, atcerieties to pašu, visas meitenes ir reāls maiņas. Agrāk vai vēlāk ir. Tu esi pilnīgi riebīga, necīšana. Mani. Pēc pusgada. Tāpēc mums ir tik labs piemērs, kā jāsadzētu, vai ne? Nu, es pazīstu, ja meitene, viņa ļoti asa valoda. Viņa var tā, piemēram, pēkšņi kaut ko pateikt asu. Un tā ir viņas dāvana. Jo tās no jums, kas ir foršas un pasaules standartiem. Jūs jau zināt, ka Dievs nav radījis nesmukas cilvēks. Ir tikai nesmuka gauma. Jo šlāgers ir labākā mūzika, vai ne? Jā. Nē. Tieši tā. Ne jau šlāgeriem ir baina. Tev vienkārši nepatīk. Tu esi perfekta, tu vienkārši varbūt nepatīc tik daudz cilvēkiem kā tavu draudze. Bet tam jau nav nozīmes, jo arī tavu draudzeni grib aprecēties cikreiz? Vienreiz. Vienalga, cik tu skaities smuka, tev vajadzīgs viens vīrs, nevis vairāk. Un vienalga, cik tu skaities nesmuka, nestilā, tev arī būs viens. Tāpēc tās no jums, kas ir ķipa nestilā, asu mēli, riebīgas, es jūs apsveicu, jums tādām jāpaliek. Nekad nemainies vīrieša dēļ. Esi, ja tu esi riebīga, paliec vēl riebīgāk. Jo īstais paliks. Neīstais. Ko tu dari neīsto? Saprot, es nevaru runāt mazāk. Ja domājas tā sajūta, es aizbraukšu mājās, rīt aizbraukšu mājās, atvēršu durs, sākšu runāt, un kas notiks? Visi klausīsies. Zini, cik stūbi sajūta, tu nāc mājās, tu atveri durvis,
Tu redzi to meiteni ar savu mammu sēžam kopā, viņa pastāsta uz tevi kā uz idiotu. Atkal tūlīt sāks vārīties. Forši sajūtnāk mājās, ka neies negribu tev dzirdēt. Es nevaru runāt mazāk, tad es būšu Jānis Pētersons. Es neesmu Jānis Pētersons, kas par sūdzošu? Kas par sūdzošu runā tik, cik viņš runā? Un tu uzvedies tā, kā tu uzvedies. Un labāk tu krīti cilvēkiem uz nerviem. Bet tev būs vīrs, nekā tu visiem patīc, un tev nebūs vīrs. Tāpēc jūs paši zinat jau no pieredzes, smuka meitene it kā forši ir, bet mainās. Protams, gadās arī laimīgi, arī seks līdz kāzām, kad ir, tad gadās laimīgi apprecēties. Bet tā ir tā galvenā ziņa, ko Dievs vien pateikt. Ja tev nav seks līdz kāzām, ar tevi nedraudzēsies. Nu, tev draudzēsies, koķitēs, runās, tusēs, bet tev nebūs boyfriend vai girlfriend, tā varētu teikt. Latvijas tā kā nav tā atsevišķa vārda. Tev nebūs tuvu draugi, jo ar tevi nav nākotnes. Tikai viens ar tevi draudzēsies. Un, protams, jūs mēģināt šitā festivāla laikā saprast, kas tas ir, kas jums traucē gaidīt, jo jums, protams, tas viss liksies loģiski, pats par sevi. Nu jā, skaidrs. Gribi labi apredzēt, gribi apredzēties, lai nešķirtos, nenodarbojas ar seks līdz kāzā. Bet kā to izdarīt? Un tas tas grūtākais. Tu gribi, lai tevi kāds samīna. Un te ir runa par mammu un tēti. Tā ir atsevišķa tēma, bet vispār tos mēģina saprast un lūk Dievu, lai viņš to parāda. Ko tev mamma un tēti ir izdarījuši pāri? Jo, meitenes, tavs pirmais vīrs bija un ir tēns. Tev ir vīrs. Tas saucās tavs tētis. Jo kas bija pirmās krūtis manā mutē? Mams. Kamēr tu neesi precējies, tava sieva ir tava mamma. Ja tava pirmā sieva, esošā sieva, ir riebīga, valdonīga un tevi reāli kretinē, tevi grūti. Tāpēc tu mēģini to sievu kompensēt ar tām smukām meitenēm. Vai, un viņas ir foršas. Viņas kaut ko dūda. Un tās meitenes kļūst kā narkotika, kā uzmanības trūkums. Tavs pirmais vīrs ir tavs tēvs, ja tev vispār nav tēva, tad tu esi pamesta sieva. Uztver savu tēti kā vīru, un tev vieglāk būs saprast. Tāpēc tev jārisina problēmas ar esošo vīru. Tu esi precējusies. Tāpēc jau vecajā derībā arī bija tā, ka vīrs tā kā pārdeva savus meitas. Ne? Un ne vīrs, bet tēvs. Neviens vēl neko nepārdeva. Piemēram, būtu ļoti labi, ja manu meitu Jasmīnu aprecēs tikai tie, kas ir gatavi gaidīt. Un vēl viņam būs 30% no savas algas man jāiedod. Nevar iedot, te jau tik ļoti negribās. Saprot? Amerikā ir mīļa tradīcija. Gredzenam jābūt 3 algu apmēram. Sadarināšanas gredzenam, tagad vīrietis, bildiņa sievieti, 3 algas. Nu, iedomājies, ja algi ir 2500 dolāru. Gredzens 7500 dolāru, 4000 lati gredzens, tāpēc tu gredzeni daudz tirgu un dārgus. Tu mani mīli, tu gribi no manas bērnus visu dzīvi, 3 algas. Nevari, te jau tik ļoti nemīli. Un tādā mīļa tradīcija, protams, tāpēc, nu, tu var to neizmantot, bet tu saprati domu, vajadzīs tests. Un, protams, tās visas ir tradīcijas, pats galvenais, ko Dievs ir ielicis, tev nevar būt seks līdz kāzā. Tāpēc arī tas ir grēks. Jo ziņas ir pats svarīgākais, atceries. Dievs mīl tavus bērnus. Un ja tu tagad satiecies ar to foršo meiteni vai to pošo puisu, un jums piedzimis bērns, un tas vīrietis aizies prom, tas nozīmē, ka tavs bērns būs bez tēva. Un Dievs tik ļoti mīl tavu bērnu, ka viņš ir aizliedzis, lai šādi iespēja notiek. Jo mani Leida nevar pamest. Man nevar sīva pamest. Kāpēc? Jo es attiecos no seks līdz kāzām. Lielāks dāvans nevar uzgāt. Un vēl ir lielāka dāvana, tu var pa kādu nomirt. Bet nu nevar nomirt, jo tad nebūs ko dzīvot. Un Jēzus arī nomirst pa visu, ko varēja nomirt. Bet ja tu nevar atteikties no seks, un tev pašam būs skaidrs, vienalga, cik tev reizi sanāk pārgulē. Dievam atcerieties, Dievam nav problēma, ka tu pārgulē. Viņam ir problēma, ja tu saki, ka tas ir ok. Tā ir. Ja es šorīt pamostos un piekauju vienu cilvēku un vakarā lūdzu piedošanu no sirds, tā ir maza problēma. Liela problēma ir, ja es šodien pamostos
Nevienam neko nepiekāp, bet pasaka riebīgu vārdu un vakarā saka, tā arī vajadzēja. Tieši tā ir Dievam. Kāds teiks, jā, tā jau tu katru rītu celies, kādu sit un vakarā lūdzu piedošanu. Nav iespējams, jo tu nevar nožēlot no sirds. Par to mēs arī vakarā runāsim. Nožēlot no sirds ļoti sāpīgi. Ļoti sāpīgi. Tāpēc arī tā patiesā nožēlot. Jo tu no sirds nožēlot, tu vairs negribi nevienu sist. Un te vēl jums ir parādīt, tos baznīca daudz saugs par tā kā ģimenes svētumu. Nu, padomājiet, ja es tagad brauktu pa ielu, nu, netīšām sanāca, neredzēju, kā trīsgadīgs bērns izskrēja. Trīsgadīgs bērns. Un sabraucu. Nu, negribēju saisties cietumā, aprakt tur pat tā visu. Šausmīgs notikums, vai ne? Un otrs, tā, cik tev gadu? Paskaidrs. Un otrs, piemēram, tu un es, mēs mīlestības virpulī, divatā. Mūsu lūpas saskarās. Kas vairāk manu sievu sāpinā? Nu, mūsu skaistais piedzīvojums sestdienas vakarā vai trīsgadīgu bērnu sabraukšana? Kas vairāk manu sievu sāpinā? Kā, bet tas ir bijis skaisti? Tas ir bijis skaisti? Tu un es? Nu, tev bija skaisti, bet ne jau tavai sievu. Tieši tā, nodevīgi. Pagaidi. Trīsgadīgi bērnu sabrauc, kādam atņem dzīvi, man sieva piedos. Mēs ar tevi pavadījām brīnišķīgu laiku, un viņu man pametīs. Tieši tā. Tāpēc tu esi radīts seksam ar vienu cilvēku. Ja tevi bijis seks, Dievs to piedod. Par to vakarā Dainis izstāstīs. Bet tā galvenā loģika ir tā. Nav problēma, kas tev bijis līdz šim. Problēma ir, vai tev būs superīga sieva. Vai tu būsi idiots savā ģimenē? Vai tomēr tu būsi tik skaisti un brīnišķīgi? Saprot, man katru rītu sieva saka, zin kādu frāzi? Paldies, ka tu man aprecēji. Tu esi labākais vīrietis pasaulē. Mēs ievācāmies jaunā dzīvoklī, janvārī. 4 mēneši mēs dzīvojam jaunā dzīvoklī, es neko neesmu izdarījis, nevienu lietu. Nesen, zin kā, nokrit šitas sifons. Vai tur izlietnē. Savu sifons izlietnē. Tas nosaukot. Un kaut vai šķibrīgs. Tas šķibrīgs nokrita. Un es gribu sataisīt. Es tam atceros, bet mums taču ir sievstāvs. Sazvaļījām sievstāvs šādāt sataisīt. Es pat izlietu nesataisu, bet mani nevar pamest. Jo es esmu brīnums. Ne tev, tev nē. Leidē. Saproti, tev nekad nebūs jātaisēs savam vīram. Jo tu esi brīnums. Un varbūt tu taisīt. Arbūt nē, jo tavam vīram nevajag paēst. Es kad nāku mājās, es negribu paēst. Zini, ko es gribu dzirdēt? To, ko kāds no jums vičiem gribu dzirdēt? Wow, tu gan labi izskatās. Kāds tāds muskuļos. Zināt, ka vīrieti ir trīs muskuļi. Viens, divi, trīs. Mīkli, jo viņš paliek lielāks, tā skaņa mainās pa vidu. Ja domājies, tu novilk savu apģērbu, tev būs 115 kilo, un viņš uzbudināsies kā trāks. Tu nevari būt resna, nekad. Ja man te meitenes piedzemdē bērnus, zinat no mammas, krūtis maina formu, vai ne, ka piedzemdē bērns. Tas jums, kā es saku, jums meiteniem krūtis nošķirs. Manai sievai krūts nenošķirs. Viņas maina formu. Jums meiteniem, ka piedzemdē sakot bērns, varbūt tagad tev ir riepa. Manai sievai nav riepas. Viņi ir smuks puncīts. Jums kādreiz varbūt būs celulīts. Manai sievai nekad nebūs celulīts. Viņai būs skaisti. Saprot, mana sieva nevar palikt negrīst. Protams, ja lūra pornogrāfija, to man arī bija jāizstāst. Nu jā, pasēties mājaslabā par pornogrāfiju. Ja nelūra pornogrāfiju, tad sieva ir kaut kas. Jā. Un pēdējo lietu pastāstīšu. Nu, kā sātnes uz jau, nu, seksuālo pieredzi, vajag stāstīt? Tie, kas nav dzirdējuši, vajag izstāstīt? Jā. Jā? Jā. Ka tas ir fufals. Labi, tā, tev liečīs visu dzīvi. Nu, kā, tu apricies bez seks līdz kāzā? A, ja, nu, viņam līdz celim. Ko darīt? Sanitī. Labi, mans mīļākais. Nu, Džek, izstāstam mērķinēt,
kas notiek seksa laikā. Jūs zināt, meitenes, ka puisiņi starp kājām kaut kas karājās, kad viņš tajā. Kā jūs zināt? Zinu, biologi mācīšu. Un kas notiek, kad jūs meitenes izjērbieties plikus? Plikus, kas notiek ar to, kas karājās? Es nekarājās. Vēciens, darba jādī. Un tagad viņš vairs nekarājās, ko dar? Liek padusē, vai ne? Mums šodien bija seks, es neatceros, kreisajā padusē vai labajā. Nē, tu liek tu. Sapratāt, nav seksuālas pieredze. Nu vēl nedaudz. Tev teiks kā, tev daudz seks. Man ir bijis ļoti daudz, diemžēl, ļoti daudz seksa, pirms satiks savu sievu. Es stāstīšu no savas lielās pieredzes, diemžēl. Es ceru, ka jums nav nekāda vai vismaz maz. Nu, pamēģināsim no skūpstīšanos. Kurš no jums šeit ir skūpsties kaut reizi? Elizabete! Ārā! Kur lai? Labi, kurš šeit skūpstījusies ar diviem un ne jau vienlaicīgi? Vai puišēt, kas ir skūpsties? Elizabete! Kā te no kaut? Mūsu rajonā tāds lietas nenūk. Labi, nu mēģina atcerēties Elizabete pirmo un otro. Viņi. Nu, atcerējies pirmā vai otrā? Kurš bija labāks? Pirmais vai otrais? Otrais. Es prasīšu reģos, tu, protams, neatbildi, kad domā, kas savas galvā. Ko otrais darīja labāk nekā pirmā? Ar lūpām, ar mēli, ar galvasliem, ar rokām un ar elpošanu. Viņš, ka tev mēli ielika mutē, viņš šitā? Kā pareizi jāspūcās ar jums mēli? Ieliec mēli mutē. Trīsreiz pa labi, trīsreiz pa reiz, un tad āra. Vajag četreiz pa labi. Fuj, veci, tā tik imantā kličoties. Mūsu rajonā tā nekučoties. Nu kā mērķis, ja es šādu kučotu, es man būtu forši? Tā ir vēl liels. Nākšais, kad tu sadiec puisi, tā ir kučoši. Vajag labais, līdziet vajag. Tieši tā, kā rūks jātu? Šādi, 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 vai šādi? Šādi var nokrist, vai gadsūtēt par ciemi, ne? Cerams, viņš nebučojās ar tevi šādi. Un tieši tā pat ir ar seksu, copy paste. Padomāsim, labi, seks ir gultā vai uz galva? Tā ir rīkstāt. Kā tu to zini? Mēs no vienas draudzes. Mūsu draudzē nebučojās līdz kāzā. Kāds par to arī, ne? Es vēl nepazinu Jēzus. Man ir čurki. Jā, mēs ļoti slikti gaidījām, bet svarīgs ir tas gaidīšanas. Tieši tā. Svarīgi, vienalga, cik ir bučojies, tu nožāvo to. Lai tu saproti. Bet varbūt labs, jā. Tad sanāk arī, ka viņš kāzā netiek bučojies? Jā. Pirms krāzām drīz darīt visu to, ko tu drīz darīt ar māmu. Tā bija tā doma. Jo, ir reāls gadījums. Divi draugi, viena smuka meitene. Jānis un Pēters. Jānis ar to, teiksim, Liena. Jānis ar Lienu tā kā draudzējās un Pēters saka, davai, davai. Beigās Jānis nepārbūja, tikai pabučojies. Paiet divi gadi, Pēters saprecās ar Lienu. Un tad Pēters saka Jāņu, paldies. Tu mums sievu nepārgulē. Tā doma tāda, kamēr tu neesi viņu apracējis, viņa kādam būs sieva. Nu, lūk, vēl pa seksuālo pieredzi. Seks laikā ir jārunā vai jākusē? Jāzina. Un, ja ir kristiešu seks? Domēnu. Šitā tētīkā, tā jums labāk. Nē, tas ir labi, kad mīlē sievu var slavēt Jēzu. Jā, tu esi vēlāk jautājot. Un bija puiši, seks laikā gaismā jābūt ieslēgtā vai ieslēgtā? Ieslēgtā. Nu, Džek, protams, ka ieslēgtā, lai redz, ka nemīlēs ar citu Džeku. Cintā iepriekšējā vakarā sacēries, nu rīt pamūties. Bļāvis, tas taču Jānis. Gadiem matiem, zin kā uznās. Labi, pēdējais, lai es labi spēlētu basketbolu, kas man jātrenējas, hokejs vai futbols? Basketbols. Olē, futbols.
jauns treneris no Rīgas. Divus gadus trenēsimies hokeju, divus gadus futbolu, divus gadus šaku strateģiskajai domāšanai, un tad būsiet labākie basketbolisti. Ko viņš pīpē? Ticiet man, no zālītes tās dumības nekad nevar izpīpēt. Viņš pīpē betonu, šņauc slīmi un mazgā mācu domestus. Tādi pati loģis, vārds sagatavības, vārds sagatavības. Divus gadus draudzējos, mīlu un seks ar Ilzi. Divus gadus draudzējos un seks ar Ingu. Divus gadus draudzējos un seks ar Ievu. Ko es esmu brīnišķīgs mīlnieks savai sievai? Lai savu sievu padarītu seksuāli laimīgu un apmierinātu gultā. Čau! Ar ko man jāatrunājas? Ar Ilzi vai ar Ingu? Jā, ne. Ar Jāņu, vai ne? Ar mammu? Tieši tā. Ar sievu tev jāatrunās. Tagad sapratāt? Nav. Un tas ir tas interesantākais. Kāpēc tie, kas skatās pornogrāfiju, zina, kāpēc pornogrāfijā ir visi sāds posti, izņemot vīrieti, kur ir virs uz sievietēm? Un tad, kad es mīlējos ar tām visām sievietēm līdz savai sievai, tad nebija mīlēši, tā bija seks, to es tikai... Tad man likās, tas ir brīnišķīgi, tagad sapratu, ka tas bija sviesti. Tā kā pirms 10 gadiem tev bija Nokia ar podziņām, vai ne? Tas bija brīnišķīgi. Tas tā ir porno seks līdz kāzām. Red, kur ir? Seks pēc kāzām. Red, kur seks ir īstā viena bilde? Viņam divas bildes. Tas ir seks pēc kāzām ar īsto. iPhones. Nu, S3. Seks līdz kāzām ir Nokia 5. Pauši, vai ne? Sadīt. Nu, lūk. Kur es paliku jums tā? Pornogrāfija rāda visādas postas izņemot tā klasiskā. Un tā man bija, es skatījos pornogrāfijas, satiku savu sievu, un man vilkās līdzi gribējās visādas postas. Tagad ir tā, mēs ar sievu... Viņš saprot vēl? Mēs ar mamma pārtulkos tieši tā. Mēs varam visādi mīlēties. Es jums stāstu, lai jūs zinat, ko nozīmē kristīgs seks. Tas nav seks, tas ir kaut kāds brīnums. Un to es nezināju. Tu arī nezini, jo tev nav bijis tas. Vai tev bijis seksas sievieti, ko tu tik ļoti mīli, ka gatavs apprecēt bez seksa līdz kāzā? Ne, ka tev nav bijis nekas. Kamēr tu neesi lietojis Galaxy S3, tev nav bijis telefons. Tieši, nepēcina dārgs maini, bet cits experience. Pilnīgi cits. Un pilnīgi kaut kas cits. Mēs ar sievu visādēt mīlējamies. Un nav vairs tas. Ja viņa neapguļās, un es viņai neuzguļos virsū, sirds pie sirds, seja pie sejas, un es viņu neapaugļoju, tad nav kaut kas bijis. Mēs pilnīgi atšķirīgi visādi ir forši, viņa augšā vai tā vai šitā, tas ir cool. Bet tiklīdz es uzguļos virsū, notiek garīgs dievkalpojums. Un tas, ko Sātans grib tev nozēt, tas ir kaut kas neaprakstā. Kāpēc? Jo jūs meitenes varat atvērt kājas bez problēmā. Bet sirdi to var atvērt tikai ar zeltu, kurš ir dots, ka nebija seks līdz kāzā. Vēl seksu bojā, protams, hormonālās tabletes, prezervatīvi un tas, ka tu negribi palikt stāvoklī. Nedrīkst mīlēties ar domu, es jau palikt stāvoklī, tad būs sūdīgs seks. Nedrīkst mīlēties ar domu, kad viņi nepalikt stāvoklī, arī sūdīgs seks. Mana sieva man mīlēties, nevis lai palikt stāvoklī, tāpēc, ka viņi man tik ļoti mīl. Un tas ir vienkārši neaprakstāmi. Ir porno, patīkami, pilnīgs futbols un ļoti bīstams, sabojās tev. Seks līdz kāzām, ui, patīkami, bet nežēlīgi, bīstams, futbols. Tad ir seks pēc kāzām ar manu sievu, ko es mīlējos, forši. Bet tad ir vēl kaut kas ekstra. Un tas ekstra gaidā paradīze. Un tagad es saprotu, ko Dievs gribēja man. Tas, kas man ir sieva, teiksim, ja manu kārdu ir, protams, ja kura smuka meitene, tā no jums, ko es izdomāju savā galvā, smukākā, ja viņa tur man smaidīt un čanka, es un gada viņa. Protams, groza galva, bet tam man ir jāizdomā, tu, ar to, kas man ir sieva, tas ir tad, kad tu piedzīvo to, ko es piedzīvo sievu, to brīvo apaugļošanu. Tas ir vienkārši sprādīgi. Un cita posta nedēļ, tas ir interesantākais. Nevar, bet teiksim, sieva augšā, es apakšā, nē, nav tas. Mīlējamies, poši, jā, kūk, apguļās, es uzguļos, bāņš!
tam tu esi paredzēts. Kāpēc Dievs ir radījis tā, ka vīrietis vienmēr izšauj, pabeidz, viņam kaut kas notiek, ar meitenēm tā fizioloģija un tas un medicīnas, nu pateiks, lai zinām, klitors, ir radīts tādā veidā, ka, nu, vienkārši parastā dzimuma akta laikā viņš, nu, tā viņu nekairē, viņš ir speciāli atsevišķi jākairē. Tāpēc atcerieties meitenes un dzērni, tur starp kājām, tur nav orgasma. Tāpēc Dievs jau radīs tevi, tev vispār nekad dzīvē nevajag dabūt to klitorisko orgasmu. Tev to nevajag. Manai sievai to nevajag. Agrāk viņa to dabūja. Bet tā ir super masāža. Tagad viņa vairs to nevajag. Jo tad, kad es īstais, nevis mana sieva nevar ciest seksu, seks ir pretīgs. Es esmu forši. Jebkura seksuāla darbība, jebkur vīrieti, fuj, kas ir par prieku, kas tās mēs palmērām ūlām? Tieši tāda reakcija. Es ar savām ūlām, tas ir brīnums. Es esmu brīnums. Visi pārējie pretī, tur jau ir tā jēga. Un tad, kad es ieeju savā sievā, un tad, kad es viņu apaugāju, viņam vairs neko nevajag. Tāpēc ir sievietis visu dzīvi nodzīvot. Va, kas esmu orgasmu? Es nekad neesmu jūtus. Tāpēc, ka nevajag sievietēt jūsu orgasmu. Man arī tas, kas man notiek starp kājām, pareizi, to arī vajag. Tas, kas notiek starp kājām, tas šķiks, tas man palīdz uzspridzināt šeit, jo šeit ir orgasmu. Un es joprojām, mēs mīlējamies sākam divas dienas atpakaļ, es joprojām esmu kaifā. Tāpēc, ka tāpēc, ka tevi sprādzīts, tevi mūžīgs orgasms. Un viņš vēl nedēļa divas. Tāpēc ir tā, tu pamīlējies līdz mēneša reizēm, un tev pietiek divas nedēļas. Jo tas, kas, nu, tas ir sviests. Un ko grib sātans? Ne jau šeit, tikai izšau. Kaut kur ielikt, kaut kur iebāst. Tas, ko dzēl sātans savu. Tāpēc atceries, tad, kad tev virsū gulēs tavs īstais, un tevi apaugļos tavs īstais, tad tikai tu sapratīsi, par ko es runāju. Tu taču nevar to saprast. Ja tevi bijis kaut kas, tu pat zelti nav, tad tu vispār nekas nav bijis. Un tev tas pats veicīt. Kamēr tu neuzgūsies īstajā, ko tu gatavs apracēt pie seksa līdz kāzām, iedot zelti, iedot pusi savas mantas, būs tava mašīna, viņas mašīna, tie kāda olīt vidīt. Tad visi uz tavu teiti piederēs viņai. Tad tu sapratīsi, par ko es runāju. Tad tev vairs nevajadzēs ne porno, ne pabeigt. Tas, no tā, tas ir kas, no, ko sātās grib mūs aizvest prom. Šovakar Daiņš stāstīs vairāk, kā to Dievs redz, lai tev vieglāk to saprast, pieņemt Jēzu, jo tev ir Jēzus, saprast. Ka ļoti svarīgi. Ja tu negaidi, tad tev nebūs Jēzus. Tev jāpieņem lēmums gaidīt. Tu vari krist, tu pieņem lēmumu cīnīties ar porno. Tu varbūt nākušos 10 gadus skatīsies porno, bet tu pieņem lēmumu. Un tas svarīgi Dievam. Es savu sievu varu izlabāt. Es varu visu grēku smogrākot. Es varu savu sievu salabāt. Es varu savu sievu apzat. Nu vēl kaut ko izdarīt. Bet tikai nepārgulē. Kamēr es nepārgulēšu, mani nepamētīs. Nekad ne pie kādiem apstākļiem. Tā, to grib Dievs. Un tas ir to vērts. Ļoti grūti to dabūt. Bez Jēzus reti, kam sanāk. Sanāk, bet reti. Labi, jaunieši. Lai jums veicās tie, kam es vēlāk.